Re, viss ēters ir te! Vasaras sezonā aizvien pieaug to atpūtnieku skaits, kuri vēlas baudīt neskarto dabu jūras piekrastē. Un bieži vien, lai nokļūtu kārotajā dabas stūrītī, tiek ignorēts ceļu zīmes vai norādes par transporta līdzekļu pārvietošanās, apstāšanās un stāvēšanas aizliegumu kāpa aizsargjoslā. Situāciju regulāros reidos kontrolē un uzraug pašvaldību policisti, kuriem ikdienā nāks ne tikai sodīt pārkāpējus, bet arī izskaidrot pašas saprotamas lietas. Vairāk aizpats televīzijas kolēģi. Jā, un tas, ka te divas pēdas ir iebrauktas gadiem, nenozīmē, ka tas ir ceļš. Automašīna patvaļīgi izbraukātās sliedes aizved līdz pašai Bernātu pludmalei. Šī esot pati iecienītākā atpūtnieku vietas, stāsta Nīcas novada pašvaldības policijas priekšnieks Kristaps Kokins. Te tiekot novietoti transporta līdzekļi, kurti ugunskuri, uzstādīti grilli, arī celtas teltis. Par šādu rīcību administratīvie pārkāpumu protokoli un naudas sodi pērnajā vasarā izrakstīti vai katru dienu. Šogad bijuši jau 4 gadījumi. Viņš gan piebilst, ka vispirms cenšoties cilvēkiem izskaidrot lietas būtību, lai nākamreiz nepieļautu līdzīgas situācijas. Šo Bernātos ir tikai viens galvenais ceļš, divi stāvlaukumi. Visur, kur nedrīkst braukt, ir uzstādīts maziņas zīmītes, kur ir nosvītrots automašīnas, un tad, ja mēs aizbraucam tālāk par to zīmi, tad mēs zinām, ka mums var iestāties administratīva atbildība un pienāks sots par šādu darbību. Rucavas, Nīcas, Pāvilostas novados par iebraukšanas aizliegumu kāpu zonā brīdina vai nu ceļu zīmes vai cita veida norādes. Savukārt Liepājā, Karostas piekrastē, neraugoties uz regulāriem pašvaldības policijas reidiem, automašīnas brīvi pārvietojas pa kāpās iebraukātajiem celiņiem. Arī aizlieguma zīmes šeit nemana. 2010. Gadā tika uzstādīts, ja, bet nu, cilvēki tās nolauz. Nākamā otrdien tiks uzstādīts 15 jaunas ceļzīmes. Tās būs ceļzīmes, kur rakstīts ir, tā ir Baltijas jūra krastkāpa aizsargjosli. Lai saudzētu pie jūras vides zemsedzi par mehānisko transporta līdzekļu pārvietošanos, stāvēšanu vai apstāšanos kāpu aizsargjoslā, pludmalē vai aizsargājumās dabas teritorijās, piemērojamais administratīvais sots no 30 līdz 140 eiro, taču par atkārtotiem pārkāpumiem gada laikā tie ir 140 līdz 350 eiro. Salga Dreimane, Edvīns Svēlis, aizputs televīzija.